Re, viss ēters ir te! Partija savstarpējās sarunās par nākamās valdības veidošanu sākusies trešā sarunu kārta. Politiķi ieskatā šoreiz izdevies panākt svarīgu pavērsienu partijām vienojoties par kopīgi veicamajiem darbiem. Taču skaidrība par jauno valdību varētu būt vēl pēc divām nedēļām. Turpina Madara Līcīte. Ledus ir sakustējies, tāpēc vairāku stundu sarunām ar jauno vienotību saka apvienotās sarakstu un Nacionālās apvienības pārstāvji. Lai detalizētāk apspriestu valdības veicamos darbus, šodien plānots veidot darba grupas. Mēs par to runājam jau vairākas nedēļas, ka mums straujāk jāvirzās tieši šajā kontekstā, jo tur vēl ir ļoti liels darbs priekšā, kamēr mēs jau salāgosim visas mūsu nostādnes, mūsu idejas, izrunāsim arī kaut kādas domstarpības vai pretrunas, kas ir izveidojušās vienā vai otrā piedāvājumā, un spēsim vienoties par vienotu valdības deklarāciju. Nacionālā apvienība uzsver, ka abiem politiskajiem spēkiem nav būtiski šķēršļi, lai strādātu kopīgā koalīcijā. Nacionālā apvienība vēlētos ātrākas sarunas par koalīcijas veidošanu, taču respektējot jaunās vienotības nostāju. Mēs secinājām, ka nav būtisku šķēršļi, lai abas partijas darbotos kopīgā koalīcijā. Tas ir tas, ko mēs īstenībā pirmo reizi tā ļoti skaidri no vienotības šodien sadzirdējām. Jo partijas vairāk veltīs laiku sarunām par darāmajiem darbiem, jo vieglāks būs darbs valdībā. Tā uzsver Krišānis Kariņš, norādot, ka partijām ir vienāda izpratne par izglītības, tiesiskuma, tautsaimniecības un drošības jautājumiem. Es beidzot kļūstu optimistisks, ka es saredzu, ka varēs izveidot tiešām vien rīcības spējīgu valdību, jo mums aizvien noņemās jautājumi no mūsu viedokļa raugoties tādu atslēgas jautājumu, kas varētu būt tāda smaga domstarpība veidojoša. Kariņš soka skaidrība par jauno valdību varētu būt divu nedēļu laikā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.